comments about the game? Yeah, from my point of view, it's absolutely a stupid game for us, especially the, you know, the goals. Especially at thinking about the second, I lost it exactly in the moment when we start to dominate and we start to create any scoring opportunities. So it's a beginning of the season. It's a new group, new guys. It was difficult to control after the game. We were trying yet in the beginning to put the tall guy and just try to equalize, but it wasn't enough the time. So it's a pity for us this first game, but it's already past. Necessary to look forward. Stokans par treneri teica, ka viņaprāt šī bija ļoti stulga izpildīta spēle viņa komandas izpildījumā, jo tika pieļautas ļoti daudzas kļūdas un ļoti muļķīgas kļūdas, tīpaši par ielaistajiem otriem vārtiem, kad komanda jau sāka dominēt, bet tā vietā, lai gūtu vārtus, pati ielaida vārtus un spēles izskaņā centās sūtīt laukumā arī garu spēlētā Krubložu, lai kaut kādā veidā censtos būt vārtus, bet tas tā arī neizdevās. Bet principā tas ir arī loģiski, jo komanda ir jauna, vēl nav līdz galam saspēlējusies, tāpēc arī strādāsim tālāk. What do you think, is the team physically ready for the season or it's far from optimal? Of course not yet, absolutely. I think the team, not only our team, my team, but Daugava still, we are still on the process. And to complete the players and prepare them for the season, because any of them, they start to join us later. So it will be like this during, I think, the first 1 month. Treneri, prāt, komanda fiziski vēl noteikti nav gatava, bet ne tikai Spartaks, bet arī noteikti citas komandas, tajā skaitā arī Daugavpils, jo logiski, ka daudz spēlētāju komandai pievienojās vēlāk, tāpēc fiziski viņi vēl nav tik gatavi kā tie, kuri varbūt uzsāka sagatavošanās posmu laicīgi. Bet vēl ir laiks, strādāsim un viss būs kārtībā. Thank you. Ok, vispirms gribu pateikt paldies visiem puišiem par pašaidevi. Jā, tas bija īstais Daugavpils futbols, jā, ar stipru raksturu, jā, un pretinieks. Kaut kāda epizoda bija stiprāk, bet mēs labi aizsargājamies un paldies puišiem par to, ka izturēja to presingu un spēlēt līdz galam, līdz uzvarai. Kā vērtēsiet vispār komandas sagatavošanās posmu sezonai? Ir komanda optimālajā, teiksim, kondīcijās? Ir gatava sezonas sākumam, jūsuprāt? Nu, man liekas, ka nav optimālajā, tāpēc, ka bija grūtības. Jā, mēs nevarējām spēlēt tik daudz spēles, cik mēs gribējām. Jā, tas ir pirmais, otrais. Mums uz pārbaudi bija daudz spēlētāju no ārzemes, no Latvijas, un principā mēs viņus skatāmies tos mačos un nevaram izmantot visus mūsu pušus. Un tā bija grūtības par mums, tāpēc es domāju, ka nav optimāli tagad. Jā, bet ar katru spēli mēs būsim stiprāk un stiprāk. Nu un gaida arī kaut kāds vēl papildinājums komandai tagad tuvākajā laikā? Pagaidām, cik es zinu, nē. Tuvākajā laikā nē, spēlēsim ar to sastāvu. Principā mums ir daudz spēlētāju, kā šodien tā un nākšajā spēles dosim iespēju mūsu puišiem vietiem sev parādīt virslīgā. Un viņi visi, ja jūs redzēt, tagad skrien puiši un daudz, kas šodien nebija pieteikumā. Jā, visiem būs iespēja un mums ir varianti. Jā, spēlēsim ar tiem puišiem. Paldies, apsveicu vēlreiz uzvaru. Paldies.